pieņemsim, ka esat atraduši vienu, divus vai trīs operators vēlamos, un esat nonākuši līdz tam brīdim, kad jābrauc uz tikšanos, kas tad ir tās lietas, pa ko vajadzētu parunāt un kādus jautājumus uzdot operatoram, lai jūs saprastu, vai viņš ir īstais vai nav īstais. Jo izvēle izdarīt tikai attālināti pēc cenas vai kaut kādiem vēl dažiem faktoriem, tas tā kā nebūtu īsti prātīgi. Ziniet, kas mums kā māksliniekiem, operatoriem, fotogrāfiem un visiem pārējiem kadru radītājiem ir svarīgi? Svarīgi ir tas, ka jums interesē ne tikai cena, ne tikai tas, cik mēs maksājam, bet tas, ka jums interesē tas, ko mēs darām. Tas, ko mēs esam ieguldījuši savā darbā. Tas, kādas idejas mēs realizējam caur savu skatu leņķi, caur tiem darbiem, video, foto. Atnākat uz tikšanos, izstāstat par sevi, par to, kādu jūs redzat savu kāzu dienu, par kaut kādām idejām, nedaudz par fotosesiju, videosesiju vietām. Izstāstat kāzu konceptu kopumā, un tad ir laiks jautājumiem. Jautājumiem tieši jūsu operatoram. Paprasiet, kādu viņš redz jūsu kāzu dienu. Lai viņš pastāsta, un tad no tām, no viņa teiktā, no atbildēm jūs sapratīsiet, cik viņš daudz iesaistās, cik daudz viņam interesē, tas, kas jums ir svarīgi, tas, ko jūs novērtējat tā kāzu dienu kopumā. Pajautājiet savam kāzu operatoram, vai viņam ir kāzu video fotosesiju vietu sarakstiņš, kaut kādas idejas. Tādā veidā jūs redzēsiet konkrētā video meistara līmeni, jo tie, kas ir labā gala operatori, viņi parasti ir sagatavojuši kaut kādas idejas, sarakstiņas jau varbūt nākot uz tikšanos vai tikšanās laikā izsacinājuši no sarunas, un viņi vienmēr var piedāvāt kaut kādas variantiņas, idejas, vietas un tā tālāk un tā tālāk. Kas notiek gadījumā, ja viņš saslimst? Pirms kāzām, vai viņam ir aizvietotājs, vai viņš strādā komandā, vai viņš strādā viens. Ja viņš strādā viens, viņš nevarēs ierasties uz jūsu kāzām. Te ir tāda niansa, ja jūs izvēlaties uzņēmumu, jūs garantēti būsiet kāzu dienā nofilmēti. Ja jūs izvēlaties vienu video mākslinieku, nu, tas ir triki tāds zem jautājuma zīmes, gadījumā, ja viņš saslimst. Savam izvēlētajam video meistaram pajautājiet, kas viņam patīk tajā, ko viņš dara. Un pēc viņa stāstītā jūs sapratīsiet, cik vispār viņš ir visā tajā tēmā iekšā un cik viņš aizrautīgi dara to, ko viņš dara. Un ja viņš sāk stāstīt par to, kas viņam svarīgs, neiedziļinoties tajā, kas jums svarīgs, nu, tad izdariet secinājumus. Varbūt otrādi, varbūt viņš stāstīs pārsvarā lietas, kas jums ir svarīgas. Nu, tur var būt dažādi. Vēl svarīgs moments ir video nodošanas termiņi, ko dar pajautāt. Jo katram video meistaram viņi atšķirās tā kā. Ir, kas atdod jums uzreiz kāzu dienā. Jūs kāzu dienā varat noskatīties video. Ir, teiksim, divas, trīs vai četras nedēļas. Un ir arī meistari, kuri jums video var atdot pēc 6 vai 8 mēnešiem. Tas, vai jums tas derēs, to jūs izlemiet paši, tas paliek jūsu ziņā, bet obligāti šo atrunājiet un pajautājiet. Būsim moderni, mūsdienīgi. Jūs varat rakstīt WhatsAppā, jūs varat rakstīt Messengerī, jūs varat rakstīt no kontaktu formām, jūs varat rakstīt, es nezinu, Viberī vai Telegramā vienalga kur. Mēs vienmēr esam online un parasti cilvēki mūsdienās atbild ātri. Viss pateikt nav iespējams. Ar šiem padomiem es padalījos šoreiz, bet, ja jums kaut kas jautājums ir, droši varat jautāt privāti, personīgi, būsim jums noderīgi, sekojiet, skatāties mūs arī turpmāk. Čau!